Redzījums portrets, kan jūs ausīs vai arī YouTube kanālā, ja tagad skatāties mani, vēl aizvien sauc Kristīna Komarovska, bet viesi, kas šodien ir ciemos pie manis, jūs noteikti pazīstat no ļoti daudzām teātrizrādēm un no daudziem, ja daudziem arī seriāliem. Tas ir Nacionālā teātra aktieris Ainārs Ančevskis. Sveiki! Tu jāaplaudē pašam sev, zin, nav tā. Sagaidām ar aplausiem, sagaidām ar aplausiem. Ainār, drums, dragns, nedaudz riebīgs novembris, slapšs, kā parasti, ir iestājies. Nu, kā jūties? Forši, gaidu sauli, vitamīnus un vispārējā, nu, kāpēc ne? Vai tev sanāca vasarā uzņem pietiekam daudz vitamīnas, lai var urpt visu sezonu? Nē, jo vasara, kā mēs zinām, bija ārkārtīgi saulaina, tiešām vitamīniem bagāta, un tad var redzēt, kurš ir baudījis vasaru Latvijā, kurš ir ārpus Latvijas, gan pēc ādas krāsas, gan pēc noskaņojuma. Bet, nu, kā, nu, jācīnās ar baciļiem un tiešām jāgaida tā saulīt, un, nezinu, varbūt jāsāk apmeklēt solārijas. Bet, zinu, galu galā, man liekas, ka tiem, kas ir teātri un uz skatuves dēļiem, jau nu galīgi nav jāsūdzas par to saules trūkumu, jo tās lampas jums tiek spīdinātas un tās pozmi jau nāk no tām lampām kā no vienam citam, ne? Droši vien, bet uz skatuves arī tā, ka īsti laikam tas bacils nekad tā līdz skatuvē neatnāk. Viņš dzīvo kulisēs vai viņš dzīvo ģērbtuvēs, fojē, vienalga kur, bet uz skatuves ne, bet man ļoti patika, kā teica mūsu kolēģis Ulds Dumps, tad, kad mēs ienācām teātrī, ka aktieris uz izrādi var neatnākt tikai tad, ja viņš ir pats savās bērēs. Skarbi, bet jā, bet ir kolēģi, kas ir spēlējuši ar laustām ribām, laustām kājām. Tu var tā ir gadījies? Nē, man šķiet trakākais man ir bijis, es spēlēju kaut kā Broadway, ditas, tas gabals bija sapnis par Broadway, man toreiz bija kaut kāda 3-9-2 vai kaut kas tāds, es to izrādi īsti neatceros, bet saka, ka esot bijis un esot dejojis un dziedājis. Un tas vienkāršais inērģis tu paņem un nospēlē? Nē, nu kaut kāda tur faila aizmugurē strādā īsti, nezin kā, bet nu. Bet vai tā sevis tāda dedzināšana, laušana, iešana pāri visam, nezinu, līdz bērēm apmēram, tas taču bišķīt, nu tā, nu, tas taču pašiem jādzīvot to savu dzīvi, vai tā visa dzīve ir tiešām? Nē, nu, kā saka, koks ar diviem galiem, jā, jo daļai, protams, var ņemt slimības lapu, jā, un baudīt mājās veseļošanos. Turpretī, nu, cilvēks, kas ir nopircis biļeti, jā, nu, ja viņš atbrauc, piemēram, nezinu, no Kurzemes kaut kur, jā, nu, tā ir vesela. Vesela diena, jā, tur ir viss gatavošanās, tur ir friziers, tur ir kokteilīts, tur ir viss, viņš atbildz līdz teātrim un tādā izrāda atcelt. Izrāda atcelt un es mājās veseļojos un tad tas cilvēks ir gana nikns un es pieļauju domu, ka nākošo reizi viņš... Bet tu neesi nikns pats uz sevi, ka tu lauzi sevi kaut kādā vietā, ja tas ķermenis ir saslims, viņš arī... Nu, kāpēc mēs runājam par to slimošanu, radio klausītājiem jāpasaka, ka tu esi arī nedaudz apaugstējis, bet... Bet, nu, tu pats neesi nikns uz sevi par to, ko īstenībā tu pats nodari sev, nu tā bišķiņa. Nu jau lēnu garu, teiksim, tādā mēģinājuma periodā. Jā, nu, ja ir kaut kāds bacils, jā, nu, tad mēģinājuma periodā tu vari bišķītiņ paveseļoties mājās, jā, bet tomēr uz tām izrādēm, nu, es domāju, ka skatītājs neredz un nejūt, jo tiešām, kā es teicu, tā skatuve ir tāda brīnumaina lietiņa, tur pazūd galvas sāpes, zobu sāpes, kaulu sāpes, temperatūra, viss pazūd, pēc tam tu vari nonākt kulisēs un sabrukt bezspēkā, bet uz skatuves, es domāju, nu, skatītājiem to nevajadzētu redzēt, tā kā, nu, es nezinu, ja nu tur pēkšņi tur puņķi un asars veļās pa visām malām, tad būs grūtāk, jā, bet... Ainār, tu uzsāki savas aktieru gaļas Nacionālā teātrī te pirms 18 gadiem. Tad pilnvērtība ir sasniegta. Kādas ir tās tavas sajūtas šajā sezonā? Kas ir tās lomas, par kurām tev varbūt visvairāk šajā sezonā sāp, vai tieši deg sirds? Kāda ir šī sezona? Tavā plānotājā? Šī sezona man ir ar 3 jaunie studējumiem, Klūgu Mūks, jā. Tas jau bija. Par to jau viss sajūsmā, par to jau cik ir dzirdēts. Jā, un tad ir pie Jāņa Vimbas tāds diplomdarbiņš, un tad ir Ināras Lucka vēl vien gabaliņu veidos. Kā tur būs, nezinu, pašlaik tā intriga ir uz to Jāņa gabalu, jo tas tāds mums 3 kursa biedriem, Melbārdim, Eglienam un man. Un, nu, skatīsimies. Jā, būs jautri. Un vēl viena izrāde, par kuru mēs arī šodien vairāk parunāsim, ir Mačo. Tātad,
pastāsti vispār par šo projektu kā tādu, un tu izai ārā no Nacionālā teātra, iekāp Pannas teātri, pilnīgi neatkarīgā, pilnīgi citā projektā, un tā ir mano izrāde. Tā ir mano izrāde, jā, un mēs ar Ivaru Kļavinski, mēs tā kā dublējamies, dalam šo izrādi. Ivaram ir savs skatītājs, man ir savs skatītājs, un es tā kā esmu minējis jau, ka izrāde Mačo ir tāds turpinājums pētniecībai par vīriešu būtību. Jo alu cilvēks, tas mums bija vairāk vai mazāk par vīrieti un sievieti, par tām pašām attiecībām, tad bija izrāde tēvs, tas jau bija par posmu, kad šajās attiecībās ir pieteicies mazulīts. Nu, un tad Mačo, tas jau ir tāds posms, tā ka tas mazulīts viens ir izaudzis lielāks un ir pieteicies vēl viens, un tad atkal kādas ir šīs attiecības, kādas ir situācijas, peripētijas. Cik gados vispār tāds vīrietis skaidrās tagad tāds Mačo vai var būt Mačo? Nu, es nevaru iedomāties 23 gadīgu vīrieti kā Mačo. Bet tad arī ir jautājums, kas ir Mačo. Jā, nu redz, tad noskaidrosim, kas tad ir Mačo. Es kas domāju, prāt, mačo? Ka nav, nav. Tu esi nav. Runāts līdz kādai definīcijai iesidējuma laikā? Nē, jo teiksim, mēs varam runāt tikai par priekšstatiem. Nu, katram ir savs priekšstats par to, kas ir Mačo, vai kas ir ideāls vīrietis, vai ideāls sieviete, un kādas ir ideāls laulības, un tā tālāk. Mēs vadamies tikai no savas pieredzes, no kaut kādiem plusiņiem un mīnusiņiem, kas mums ir bijuši, bet es domāju, ka katrs cilvēks šo te Mačo varētu noformulēt nedaudz savādāk, tāpat tās kā, nezinu, laimīgs ģimenes modelis, ja, katram cilvēkam ir savs, ja, kāds var būt, nu ir tie stereotipiskie, ja, ka vīrietis pelna naudu, jādzer aliņu, sieviete dzemdē un gatavo ēst, ja. Bet turpretī man, piemēram, ir draugi, kur sieviete, viņa strādā ļoti labā, turīgā darbā un dzer aliņu. varbūt dažreiz, ja, nemācēšu pateikt, bet vīrietis sēž mājās ar bērniem un viņš gatavo ēst, viņš ved bērnus uz pulciņu, un šajās attiecībās abi divi ir ļoti apmierināti ar to. Bet tu tiešām liekas, ka tā sieviete ir ļoti apmierināta? Jā. Jā? Jā. Es kaut kā līdz galam nekad nevaru noticēt tam, ka sieviete būtu līdz galam apmierināta, ja ir tāds modelis. Bet, nu, nevar jau zināt. Bet atgriežoties pie izrādes Mačo, tā esence, tā būtība ir tajā, ka tas ir viena cilvēka tāds stāsts vai novērojums, vai tas, ko sieviete no šī Mačo prasa, vai viņa pārdomas. Kāda ir šī izrādes forma vispār? Tas message, principā, ir ārkārtīgi elementārs, jo sarakstījuši šo gabalu ir sieviete, ja? Un tā nu mēs vīrieši mēģinam pastāstīt cilvēkiem to, kā sieviete redz vīrieti. Tur gan ir tā, ejam cauri testam un ejam cauri pa dažādiem punktiem un tiek piedāvāts dažādas situācijas un tad mēs viņus analizējam, skatāmies un kā lai pasaka? Es ceru, ka cilvēks var paskatīties uz katru šo situāciju no malas ar kaut kādu savu nedaudz pieredzi, kas droši vien nevienmēr ir ļoti laba pieredze, jo pārsvarā visas tās komiskās situācijas ir gana kreņķīgas. Jā, viņas tā. Bet sāpīgākās, bet ne? Ir forši tā paskatīties un saprast, ka vēl kādam tā ir un par to visu tā mīļu var pasmaidīt, baigi forši, jo tur ir dažas tādas labas lietiņas un dažas lietiņas, par kurām es vēl joprojām domāju un cīnos, mēģinu atrast to savu vietiņu tur, bet tas, ka tas varētu būt tāds gabals, kur forši tā atpūsties, nedaudz padomāt un pēc tam, kas ir forši, nav jāiet mājās, jādzer antidepresanti, jāsit galvu pret sienu, jā, tur. Saprot, ka ir vēl viens tāds, yes. ir vēl forši, ir vēl pārdomām un drusciņi var paskatīties uz vīrieti, drusciņi pastīties uz sievieti, kaut kā paskatīties uz visu šo situāciju no malas. Ja kaut ko forši iegūst, vēl pārdomām baigi labi, ja neko neiegūst, arī labi. Pirms kādu laiku šeit, 5LV ēterā, viesojās arī Mārtiņš Ķibils. Ir tāds darbonis. Un mēs ar Mārtiņu aizvinājāmies par 40 gadnieku krīzi šeit ēterā. Un es tā skatos, nu tev taču arī šomēnes ir dzimšanas diena, vai ne? Jā. Tu esi tāds novembra kārtīgs skorpion, jā, skārtīgs skorpions un gaviļnieks. Nu, kāds ir tev tās sajūtas pirms dzimšanas dienā? Un tu ar kaut kā tā bišķi pārdomā kaut ko? Es sākumā biju nedaudz sabies, bet tad es tā nedaudz papētīju to
Latvijas vīrieša mūža ilgumu, ja, jo pēc visas statistikas, ja nemaldos, bija 62 gadi bija vidējais latviešu vīriešu mūža ilgums, un tad es sapratu, ka es jau kādu laiciņas atpakaļ pāri pusmūža krīzē, bet šis posms, nu, ir tā, kā lai pasaka, ir savi plusi, ir savi mīnusi. Protams, nedaudz bišķiņi padomājumi par savām vērtībām, par to, kas vispār ir vērtības, nedaudz pacilētos svaru kausus, bet īsti no tā nav ko baidīties. Jā, bet vai ne, redzi, ļoti bieži ap to 40 gadu vecumu cilvēki izdara kaut liels drastisks pārmaiņas vai izvērtē, vai viņi ir izdarījuši to, ko viņi tur toreiz 20 gados bija apņēmušies varbūt izdarīt. Vai tev nav, nezinu, ienācis prātā kaut kā pilnīgi apvērst to savu dzīvi kājām gaisā un varbūt, nezinu, pēkšņi? Nezinu, vienu brīdi bija tāda vēlme braukt, nezinu, kaut kādā pieteikties kaut kādā programmā uz Āfriku un tur Āfrikā vietējiem palīdzēt ūdeni ievilkt, nu, uz kaut kādu pusgadu tā pazust no visurienas. Bet kaut kā nē, es laikam tomēr man patīk Latvija. Teiksim, es neesmu, kā mēs mēģinājām noformulēt, es esmu šīs teritorijas patriots. Mm-hmm. Un nerunāsim par politiku, un tur tā kreņķīgāk, bet tas, ka ir forši šeit, ir forši atrast visādas izaicinājumus šeit. Man ir lauka īpašums, man ir fantastisks dēls, un tā mēs tur tā kopā veidojam, cīnamies un investējam naudu bez procenta investīcijas dēla attīstībā. Mm-hmm. Bet arī tu esi viens no tiem pilsētniekiem, kas ir iegādājies lauka īpašumus. Un jāsaka, ka pēdējos gados nācies novērot, ka arvien vairāk un vairāk cilvēku, kas ir dzimuši, auguši Rīgā, nu, pēkšņi, bet tā kā saskatījos laukos to lielāko šarmu. Saka, kas ir laukos tāda, kā no pilsētā, nu, izņemotās acīm redzamās lietas? Kas ir tā sajūta, ko tu tur noķer un nevari sajust, esot šeit starp ielām Man ir mūriem? Grūti pateikt, kas tas varētu būt cilvēkiem, kas nav saistīti varbūt ar radošo profesiju, bet tieši mēs, kas esam teātrī un kas dienā ir cilvēkos, nu, tīri elementāri gribas pabūt vienam vai mazākā cilvēku lokā, nezinu, sajust to pašu, kā zāle smaržo, ja? vai tu sēdi iekšā istabā un tu skaties tur lietatiņš pil un krāsniņā malka tur sprakšķ un tu vari uztaisīt tēju, tu vari ielienīt jau drutiņu un ir tāds baigais miers un kāds saka, jā, muļķis, cik tu degvielā nobrauc un tam līdzīgi. Kur tev ir šīs laukmājas? Tas mums sanāk kādi 56 km no Rīgas, Bauskas virzienā. Un nav tik traki. Nu, tā jau tu pats apats Rīga. Jo tad, kad mēs stājāmies akadēmijā iekšā, Mārcis Maņjakovs, viņš brauc ar žiguli, viņš bija trenūzenies, un viņš brauc no Ķekavas. Man likās tanī laikā ārprāts. No laukiem viņš brauc. Nu, kas tagad ir Ķekava? Ja, tā kā es pieļauju domu, ka agri vai vēlu viss, kas ir 100 km ap Rīgu, tas būs tāds normāls guļam rajons. Tas laiks arī ceļā, ko tu pavadi, tas tomēr ir arī kaut kāds tāda iespēja padomāt, atslēgties. Drusciņ sakārtot domas, jā, un tas ir tas laiks, kas ir tikai un vienīgi man. Un, nu, protams, ir vajadzīgs tāpatās Rīgā varbūt kāds stūrīts, kur nokrist gal galā pēc pirmizrādes balles vai pēc kāds garāks izrādes. Nu, nevienmēr ir tā dukas kriet varbūt. Kā ir ar tām ballēm teātra izstāsti? Mēs te esam tikšies ar Dāles teātra aktieriem šajā studijā un runājuši, bet kādas ir tās nacionālā teātra balles? Mierīgas. Ārkārtīgi mēs ļoti pēc standartiem sēžam, debatējam, iemalkojam un tad viss pamājām. Nē, nu, baigi atkarīgs ir no iespēdējiem. Ir tāda ballēšana, tev vēl ir iekšā tāds, ka gribas to tusiņu, ka gribas atlaist. Ar mani laikam sanāk tā, ka vislabākās balles teātrī ir tur, kur manis nav. Mm-hmm. Jo tad, kad es neesmu bijis, tad es pēc tam dzirdu, baigi foršā ballīte bija un viss bija tā, un līdz septiņiem rītā ir visi dziedājuši un baigi labi. Es aizēju uz nākošā ballīte un
Tu jūti tā, nu, baigi tā nav, varbūt bet, tu, nu... Varbūt vienkārši, nu, ka tu tā jauc tās ballītes, ne? Es nezinu. Es tad beigās tā noformulēju, ka, principā, ja grib būt forša ballīte, tad neaiciniet Aināru, un ballīte būs laba. Un, ja jums vajag tāda ballīte, kas ap vieniem jau beidzās, tad aiciniet Aināru, un viss ir kārtībā. Nu, varbūt ir labi, tev nav, zini, tas gēns līdz, tas trakais, kurš valk līdz 7 rītā. Bet ballīte jau var atrast, jau kur man liekas. Jā, bet es saku, tas ir baigi atkarīgs, tiešām, no kaut kāda iestudējuma, no ansambļa, no noguruma pakāpes, gal galā no dzērienu izvēles un tā tālāk. Ainēr, mēs sākām runāt arī par to patriotismu un par to, ka tu teici, ka tu esi zemes patriots un tā, bet vai tev ir kādas īpašas tradīcijas novembrī, piemēram, 11. 18. Kā kaut kā šos svētkus atzīmē? Jā, 11. Aiziet līdz krastmalai, nolikt svecīti, jā. Bet laikam tani 18. Kaut kā tā, kā lai pasaka, No kāda koncerta parasti tev? Man nē, es laikam tā skaisti, tādu patriotisku dzeju skaitīt un klausīties tā, kādus tādus svinīgus gabalus es laikam tā kā nemāku, es vairāk varu sačakarēt kādu atmosfēru un kaut kā tam līdzīgi, bet kā lai pasaka, bija vienā pasākumā man ļoti patika, bija tā kaut kā nejauši sanāca, ka vienkārši es viesiem prasīju, lai paceļu rokas tie, kas tic Ziemassvētku vecītim. Un ļoti liela daļa pacēla šīs rokas, tad es uzdevu jautājumu, vai ir kāds, kurš tic lieldienu zaķim, un arī liela daļa pacēla. Un tad kaut kā nejauši es pavaicāju, vai ir kāds, kurš tic saimai. Un, diemžēl, nu tā neviena roka tā kā tur nebija. Un tad es kaut kā priekš sevis noformulēju, jā, nu ir tomēr jātic tam brīnumam. Un varbūt tāpēc 18. novembrī es vairāk mēģinu ticēt šim brīnumam un savā mājā veidot šo te svētku atmosfēru, nevis kaut kur iet ārā skatīties, kā tur kāds uzspodrins jau spalvas vai kaut kā tam līdzīgi. Kāpēc tev ir tik liela sāpe par politiku un par saimu, par visu to? Es nemāku teikt, vai tā ir sāpe. Reizēm tu tā saproti, ka... Dusma. Tur pat, es pat vairs nezinu, vai tā ir dusma, vai tas ir kreņķis, vai tas ir rūgtums, un es pieļauju domu, ka jā, ja man ielikt tādā saimā, es saprastu arī ir pilnīgā, nu, ir grūti, jo no malas vienmēr kritizēt ir tā daudz vieglāk. Tā ir sarežģīta sistēma, un tā kā vienmēr var pateikt, man patika vai nepatika viena vai otra loma, ir ar viegli, no skatītāju pozīcijām neiedzinoties visā tajā. Droši vien. Tā sistēmā, jebkādā kaut kā tas tajā kā tu uztver lietas. Te ir tas laikam tas trakums tomēr, ka vairāk līdz mums nonāk šī informācija par kaut kādu neizdošanos, par kaut kādu, nezinu, korupciju, par kaut kādām... Bet tās jau akli ir mediju spēles. Nu jā, un teiksim tā, ja man vairāk varbūt stāstīt par to, cik forši ir tas izdevies vai forši tas ir izdevies, tad es pieļauju domu, varbūt manas domas mainītos, bet pats priekš sevis es tā nedaudz noformulējis, ka tā saime tomēr ir tā kā jāuztver tā kā tāds bērndars. Jo viņi tiešām reizēm uzvedās kā mazi bērni, ja? Nu, ja mazi bērni pieķer ar šokolādi uz lūpām, ja. Bet tās redz ir dažādas grupiņas, redz vieni dara to, otri to, trešie to, otri to, vēl jā. Kāds kaut ko lobē, un beigās, un beigās sanāk tā, ja tu neiedos man savu mašinīti, tad viss grūzdīs no smilškastas. Bet es saku, nē, ja uz viņiem paskatās kā uz tādiem maziem bērniem, uzreiz ir nedaudz interesantāk, uzreiz, ja viņš saka, ka tev būs lielāka pensija, un nākošā dienā viņš saka, neko tad neteic. Man uzreiz ir kaut kā skaidrs, jā, nu bērns tā var darīt, un viņš, tad, kad viņš saka, ka būs lielāka pensija, viņš tiešām tic. Un nākošā dienā viņš to ir nedaudz aizmirs, jo ir kaut kas tur tā bišķītim pamainīt. Man šķiet, ka latviešiem un Latvijā vispār ir tāda nedaudz modē nepatikt saimai un besīt, kā saka, politikai, ka varbūt mēs arī varbūt par maz iedziļināmies dažādos avotos, dažādos procesos, dažādās lietās, jo kā mēs sakām un arī runājām ar Paulu kungu šeit pirms kāda laika, viņš arī teica, ka mums jau katram jāatcerās, ka mēs varam forši darīt to savu darbu un ja nepatīkās, tu dar aiziet parādi labāk, vai ne? Jo... Nē, jo tas ir tas, ko es pieļauju domu. Viss kopā šī informācijas telpa ir ļoti, ļoti piesātināta tiešām pārsvarā ar šo negatīvo. Ja? Un ja mums visu laiku stāst, ka tur ir draņķīgi, tur ir štruntīgi, šiten zog, tur krāpj,
tad beigās nu, kaut kā man pietrūks bišķiņ tas foršais, kas ir. Un, ja varbūt, tiešām mēs varētu kaut kā sarunāt ar visiem mēdījiem, ka vairāk mēs parādām to foršo, es pieļauju domu, jā, ar laiku arī šī sabiedrības doma mainītos par valdību. Par to iedvesmojošo pusi, zin kā, ka... Nē, nu tur taču... Nu, labi zināt, skaidrība patiesība un... Tas ir fantastiska analītiskā žurnālistika, bet kaut kur man reizēm šķiet, ka ir tomēr bišķi pa daudz, mums visu laiku stāsts, cik viss slikti, mēs tā kā ticam, un tagad viss ir arī slikti. Nē, es pieļauju domu, ka droši vien arī tādā pašā Vācijā, Polijā, nezinu, Francijā, Itālijā, vienalga, gan jau tur arī ir tā, ka visi vietējie tur šūmējās un šausmas. Tāpat tās, ka atbrauc draugi no Amerikas, viņi teica, viņi saka, ko jūs varat šulmēties par to Trumpu? Viņi saka, mēs sen jau esam beiguši, ja? Bet latvieci vēl joprojām ir uzvilcies un vai dieniņ, vai dieniņ. Nu, varbūt tāpēc, ka viņi dzīvo tajā valstī, bet mūsu valsts liktenis tomēr ir nedaudz atkarīgs no tā, kāds būs Trumpa gājiens vai gājieni. Un, jā, bet un tas jau nedaudz liek... kurā gadījumā mēs kā tādi neatkarīgi novērotāji droši vien malā varam sēdēt un varbūt tā skarbi izklausīsies, jā, bet nu latviets viņš taču vienmēr viņš ir bijis, vai viņš ir bijis zem vācieši, vai zem poļu, vai zem krieva, ja, nu tagad viņš ir ielīts Eiropas Savienībā, mēs vienmēr esam tāds, nu kādam pieslējušies kaut kur. Un tā jau tie vājākie dar. Un lielākie brāļi pieskat mazākos. Tā, jā. Jā, bet arī kādreiz tam mazam brālim droši vien vajag piecirst kāju, un pateikt tam lielam brālim, ka es gribēšu to lielāko konjiks gabalu. Bet man ir viegli runāt. Jo tiešām par politiku es baigi tā neinteresējos un par kaut kādām tām lietām vienkārši tīri saudzējot savu nervu sistēmu, es vienkārši pliekani negribu zināt un dzīvoju labāk un guļu mierīgāk un viss notiek. Dod 5 labdarības maratons ir tas, kādā zīmē dzīvo 5 LV un Latvijas radio kā tāds. Un es domāju, ka tu zini, kas ir dod 5. Tu esi arī bijis viesos. Nē. Nē, esi bijis. Nē. Bet šajā gadā labdarības maratona dod 5 tēma ir adopcija. Un tā lielā tēma šīs adopcijas ir tas, kā palīdzēt vecākiem, teiksim, tie ir psiholoģiskais atbalsts tiem vecākiem, kas izdomā adoptē šo bērniņu un tā skaidrošana, cik šī sistēma ir viegli, grūta, sakārtot, kāds vispār šis process. Kas ir tava pirmā doma, kas iešaujas prātā dzirdot vārdu adopcija? Ļoti, teiksim, drosmīgi cilvēki. Jo mums ir draugi, kas ir adoptējuši bērniņu un ļoti, ļoti maziņu. Un sākotnēji viss ir fantastiski. Līdz brīdim, kad parādās šis tīņa vecums. Un tad, jā, nu, tad tam bērnam nāca laukā tie, nu, patieso vecāku gēni. Bet... Man ir grūti pateikt, es droši vien atkal varu runāt tikai par priekšstatiem, par kaut kādu saklausītu informāciju. Bet tu pats var iedomāties sevi kādreiz adaptējumu bērnu? Es pat, godīgi sakot, es esmu ļoti, ļoti nopietni to apsvēris. Bet ņemot vērā to manu darba grafiku, kāds viņš ir, jā, tomēr, nu, tam bērniņam ir vajadzīga daudz lielāka uzmanība nekā vakarā pēc izrādes nolikt pačučēt un no rīta uztaisīt brokastis. Un, nu, nezinu, kas ar mani dzīvē notiks, nekad nesaka nekad, ja, bet es esmu par to domājis un es esmu ļoti daudz ģimenes redzējis, kas ir aizbildņi, kas ir adoptējuši un ir pozitīvi, droši vien piemēri ir arī mazāk pozitīvi, bet katrā ziņā tā ir tā lieta, par ko mums vajadzētu runāt. Un, tieši kā sabiedrība, vai ne? Jo arī, piemēram, viens ļoti labs piemērs, man bijusī klases biedrene, viņa no viena bērnu nama, teiksim, uzņēmās šefību pār šo te bērnu, un nedēļas nogalēs ņēma pie sevis, es nemāk pateikt, kāds tur skaitās šis status, ja, bet arī šim bērnam, kad skolā bija kaut kāds problēmas, tad zvanīja viņai, un vai tā ir adopcija? Droši vien, ka nē, viņš tā kā nedzīvoja visu laiku pie viņas, bet jā, tad, kad viņi pavadīja laiku kopā, tad viņi to darīja pilnasinīgi, un tas jaunais cilvēks tā kā tādā bērnamā dzīvojās, un nu jā, nu ir droši vien, viņam ir svarīga šī te sajūta, bet atkal te droši vien ir tas tanīs kopējā informācijas plūsmā ir
taisnība, atkal ļoti daudz negācijas par šiem bērniem, kas ir no bērnamiem, par un ģimenēm, un tāpat arī ģimenēm un tā tālāk. Jā, tāpēc es domāju, ka varbūt tiešām vajadzētu vairāk pavilkt laukā šos te pozitīvos stāstus, jo Latvijas lepnumā ļoti bieži par to tiek runāts, ja, bet žāli, ka tas ir tā. Reiz gadā, un tad var būt pa visu gadu vēl kaut kur tā, nu tā, kā tāds mazs zvaigznītis parādās. Jāsaka, ka Latvijā nav nemaz tik daudz bērni, ņem vērā to, ka mēs tomēr paši esam šeit, šajā zemes daļā diezgan daudz, un ja tie bērni ir tik tiešām nedaudz mazāk kā 1000, tad nav jau nemaz tik daudziem, varbūt tur jāsaņemas vai jāpadomā vai varbūt jāīsteno tā savu vēli. Bet Ainar, tu esi rīdzinieks. Man tev ir tāds jautājums. Kas ir tavas top 3 mīļākās vietas Rīgā? Rīgā vai jā. Dieniņās? Kas ir manas top? Nu, kur tu mēdz tā aizdoties vai tev patīk tā noiet garām vai patīk aiziet paēst vai pasēdēt vai vienkārši būt? Kaut kā tā pāris pēdējos gadus man ļoti uzrunā Zedonats. Kriš Valdemār. Nevar pateikt, ka tu tur bieži viesi būtu. Kafija. Tur ļoti labi, labi okay. Kafija. Jā. Un viens posms bija tā, ka viņi baigi forši gāja, tad tur nomainījās īpašnieki, un tad tur forši vairs negāja, un tagad atkal ir atpakaļ viens cits īpašnieks, un tagad atkal tur ir baigi forši un baigi mājīgi. Tagad es domāju, visiem ir iekalt tāda normāla tā. Oi, tur skaisti, tur tas pildītais, tas pilsētnieks vai kā viņš ir tad vanīļ iekš. Ai, ļoti garšīgi. Jā, tas ir tā, ka no rīta aizved jauno cilvēku uz skolu, un tad noliec mašīnu pie teātra, un tad aizsoļo līdz donatiem, paņem kapužiņu, un varbūt kādu to virtulīti, tā. Tikai divas kalorijas vienā. Rutīna, tā ir mana, jā. Jā. Bet tā, tas viens ir varētu būt Zedonats, tas varētu būt. Tad kaut kā, vai dieniņās, mēs ar puiku diezgan regulāri virzamies cauri visiem muzejiem. Mm-hmm. Es tā nevarētu pateikt, ka man ir kāds ļoti tāds, viens tāds īpaši mīļš vai īpaši interesants, bet mēs kaut kā tā mēģinam apzināt tos Rīgā atrodamos muzejus. Un tā ir tāda lietiņa, par ko es ļoti patīkam pārsteigts, par to pašu farmācijas muzeju, kas ir Vecrīgā vai Jugendstila muzejs, un ir, protams, zināmie medicīnas muzejs un dabas muzejs. Bet ir tādas tas mazas... Tas ir daudz, tā, arī priekš tevis daudz atklājuma, ne, šajos muzejos. Tur ir baigi interesanti. Mm-hmm. Tur ir bet tā, vai esat bijuši Latvijas Nacionālajā lielajā muzejā, ir arī tāds projekts tā kā Soma, vai kā viņš sauc, un tur ir tāds vesela uzdevumu krājums tam bērnam, kur iedod, lai viņš to muzeju var izpētīt caur savu tādu. Nē. Kā aiziet uz to? Aha, tas ir baigi labais. Ir vēl pārdomām, ļoti labi. Labi, muzeja ir vēl tāda lieta, kas tev labi iet pie sirds. Trešā lieta. Nezinu, nu tas varbūt, nē, nu it kā ir pierīga Rīga, bet Brīdavas muzejs. Mm-hmm. Tas ir tas, kur kādreiz varbūt, ja nesnāk aizšaut tā līdz laukiem, tad es tur kādreiz tā bišķiņ atveldzēju sirdi, bišķiņ pastājāt. Te kāds sarās klēts. Nu, ar tādu profesionālo kretīnismu nodarboties, bišķiņ papētīt apdaras materiālus un grīdu un klont un manteļus kursteņu. Un tur tu pats sal... jau no savu īpašu? Nu, bet loģiski. Jā, ar savām rokām. Būtu, kā teic, nu parādi man kaut vai vienu aktieri, kurš varētu tā zolīt paņemt, tad nezinu, kad 60 000 tad kredīt un vienā vasarā smuki sabliest. Bet ir, nē, tas ir forši, tas ir tāds beigais gandarījums, jo, kā mēs ar Melbādu runājām, teiksim, pēc mūsu šīs te izrādes, nu, tāda taustām labuma īsti nav. Nu, tu paklanies, ir šī aplausa, ir šis gandarījums, ja, bet viņš nav tāds taustāms. Tad, piemēram, aizbaut uz laukiem, tu visu dienu roc. Ja, un dienas beigās tu pasties atpakaļ, tu saproti, tas ir tas, ko es šodien es izdarīšu. Un tas varbūt ir tāds atskaits punkts, tu tā skaties, kā tur viss lēnu garu top un tāda darba terapija. Forši. Tā ir. Un tad vēl mums jāatgādina klausītājiem, ka ir jādodas izrādi mačo, vēl dažas tādas ir atlikušas. Man tev vainā arī jālūdz. Es gribētu kādu daļiņu no tās mano izrādes radio formātā. Mēs varētu tā sarunāt. Nu tā ļoti, maziņš tāds ieskatiņš, viena daļa no testa, viena daļa tur no šī testa jautājumiem, piemēram, ir tāds jautājums par aizdambējumiem kanalizācijā, ja? Jo kaut kā vēsturiski sanāk tā, ka nu, aizdambējumi tā ir vīriešu lieta, ja? Bet ja mēs tā padomājam,
kas tad rada šos aizdambējumus? Jā, pārsvarās ievieši mati un bērni. Ja? Un tad tur ir kā, nu, ir vīrietis, kurš diezgan viegli ar to tiek galā. Ir tādi, kuri varbūt dodās uz depo un ar viegli izmisumu staigā gar šo te santehnikas nodaļu un saprot, ka ir pilnīgā tūtā. Un ja rodās vēlme kaut ko noskaidrot, nezin, kāpēc ļoti bieži tieši par šo nodaļu atbildīga ir sieviete. Ja? Un kā es kā vīrietis tagad iešu klāt pie sievietes un stāstīšu, ja, ka, redziet, man ir vajadzīgs tāds štruntiņš, ja, kuram tur galā ir tāds mezgliņš, kur iebāst iekšā tajā trubiņā, ja, lai nedaudz tā kā paurķētu to aizdambējumu. Un, nu, taisni par tādām lietiņām mēs tur tā druscītiņa runājamies. Skaidrs, nu tad neplādiet noteikti garām, meklējiet biļešu tirdzniecības vietās, izrādi mačo. Ainārs Ančevskis, Ivars Kļavinskis, uz maiņām mm-hmm. sastopam, mm-hmm. protams, Nacionālajā teātrī, vai ne? Droši, nāciet. Paldies, ka atnāci, tā. Adā.